Esiet sveicināti piekdienas vakarā. Šovakar jums būs iespēja iepazīties ar skaistām Talsu novada vietām. Tāpēc šajā raidījumā mēs jums parādīsim. Dižojas Laucienes pagasts. Virbos ir ar ko lepoties. Nedēļas vidū konkursa Talsu novada sakoptākā pilsēta vai pagasts 2016 komisija viesojās Laucienes pagastā. Ik viens tika iepazīstināts ar 5 nominācijām, uz ko pagasts pieteicies. Ceļojums pa Laucienes pagasta skaistākajām vietām sākās ar nomināciju Vieta, kuri jāredz. Šogad nominācijai pieteikta sporta un atpūtas vieta pie Pļavu ezera. Komisiju sagaidīja sporta centra Lauciena vadītājs Normunds Krūze, kurš iepazīstināja ar apkārtni un aktivitātēm, kuras notiek pie Pļavu ezera. Sporta bāze ir guvis lielu popularitāti vietējo iedzīvotāju un viesu vidū, jo tur tiek organizēti nu jau visā novadā atpazīstami sporta svētki un pludmales volejbola kausi. Nu šī vieta, es domāju, ka ir viena no tādām vietām, kad ir ezers, kad ir viss sakopts, kad ir galvenais arī tas, kad ir vietējie iedzīvotāji, jaunieši to visu uztur kārtībā. Pašvaldības, protams, ir pašvaldības liels ieguldījums, jā, bet pats svarīgākais ir tas, ka tie paši vietējie iedzīvotāji, jaunieši darbojās, ņemās, sargā, jo, kā jau zināms, ir peldvietas, ir ezera krasti, ir, kā lai saka, ja viņas neapsaimnieko, viņi diezgan ātri apauga ar netām labākajām lietām. Bet, nu, te mēs tā kā paši veidojam, paši sargājam un paši atpūšamies. Pulcē sportists no 1996. Gada jūlija beigām, kad mēs vietējie dombiedri sanāca kopā un izdomājām, ka vajag uztaisīt kaut kas sporta aktivitātes. Un pirmie bija, kādi viņi bija. Tur bija īstenībā visi vietējie iedzīvotāji, visiem saviem bērniem ar visiem opiem. Visiem patika, lai viņš nebija, kā teikt, no sportiskā viedokļa tik perfekti uztaisīts, bet mēs bija tīri iesācēji. Un jau tā ar katru gadu slīpējām. Katru gadu mēs iekopām šo vietu. Tagad viņi ir aizritējuši jau 20 gadu sportsvētki, jau tagad mēs gatavojamies 21. Un Pļavu kausu 2000. Gadā mēs uztaisījām tādu savādāku formātu nekā citur. Turpat pie Pļavu ezera tika satikts radošākais novadnieks nominants Andris Lindbergs. Šajā nominācijā pieteikts tāpēc, ka šobrīd ir Nurmuižas pils kompleksa pārzinis un labprāt turistu grupām izrāda šo skaisto vietu, tās apkārtni radot priekšstatu par Muižas kompleksa vēsturi. Viņš aktīvi iesaistās arī citās aktivitātēs, dzied koros, ir atsaucīgs un atraktīvs. Nu, ja trīs koros dzied, vismaz savu muzikālo vēlmu piepildi. Ja? Kāpēc jums patīk dziedāt? Tas ir visu mūžu bijis. Es esmu jau sācis jau no pamatskolas vecuma. Jau bijis ir gan skolēnu koros, un tālāk ar skolotāju koros, un vīru koros, tā kā kors ir. Arī kori dziedons pēdējā laikā, kad es te dziedāju. Nu, tagad gan vecuma dēļ nevar trīs vairs pavilkt. Jā. Nu, tā. Zemnieku saimniecības Kaundros AI īpašnieks ar lepnumu komisijai stāsta par savu bioloģisko saimniekošanu putnu kopībā. Viņš veiksmīgi piesaista Eiropas Savienības struktūra fonda līdzekļus, lai attīstītu savu saimniecību. Sākums esot bijis smags. 1998. Gadā vieta, kur atradušies grausti, sākta pārvērst par saimniecību. Kā šeit vēl attīstīties? Nu, izdarīt līdz galam. Pēdējais korpus, kas ir palīdzis, ja, tad to piepildīt ar vistiņām vismaz 20 000, ja. Nu, tas ir mans mērķis, ja pielikt pilni, ja atstrādāt, taksim, lai lauki ražotu pietiekami labi. Pagaidām ir tikai pirmais gads, ir tritikāli iesēt. Tātad laukiem ir jābūt tātad zināmā gatavībā, ja 4-5 gadi, ja, lai viņi pilnvērtīgi ražu, ja. Nu, tas ir viens, otrs ir tātad attīstīt vairāks vēl biznes, varbūt to saules parku, ja. Paplašināt automazgātavu, ja, no nulas cikla sākt ražošanu, ja, tad olu. Nu, un piepildīt korpusu šito te pēdējo, kas man vēl nav izremontēts. Ja. Un tad ir pa sīkumiem, aplikt žogus, riņķi, videokameras man jau ir. Uz sakoptākās iestādes nomināciju Laucienes pagastā pretendē Evijas Sporānas ģimenes ārstes prakse. Šajā reizē viesus uzņēma ārsta palīdze Iveta Ziemele, bet komisijai bija iespēja iepazīties arī ar pašu ģimenes ārsti. 2015. Gadā tika realizēts projekts primārās veselības aprūpes infrastruktūras uzlabošana Evijas Sporānas ģimenes ārsta praksē. 2014. Gadā ar Talsu pašvaldības atbalstu startējām Eiropas projektā, lai piesaistītu līdzekļus, lai sakārtotu ambulantes telpas. Nu, šis projekts
tika apstiprināts un 2015. gadā realizēts. Kādas bija iepriekšējās telpas? Kādā stāvoklī? Nu, iepriekšējās telpas jau bija nolietotas, remonts vairākus gadu desmitus nebija bijis šeit. Tā kā bija ļoti nepieciešams šis remonts. Vai esat apmierināti ar rezultātu? Protams, tagad mums ir skaistas, gaišas telpas un arī sakārtota apkure ļoti labi. Noslēgumā komisija viesojās pie Rievnieku mājas saimnieka Jāņa Žinduļa. Šī sēta pretendēs uz sakoptākās privātmājas titulu. No 89. gadā es viņu iegādājos, ka tajā laikā, kad bija tas bums, ka pirka visādas pamestas mājas. Šī tā bija tāda pamesta vieta, tad es viņu iegādājos. Kā šo gadu laikā šī vieta ir mainījusies? Nu, pilnībā viss te bija. Te vispār nebija ne ceļa, ne elektrības, nekā. Te bija viens liels, tā saka, dūksnājs. Te bija koki, meši, veci, grausti. Un viss te nekā nav no vecākas. Bija pilnīgi savādāk viss. Laucienes šī gada nominanti ir apciemoti, vietas apskatītas un komisija dodas iepazīt pārējos pagastus un pilsētas. Baiba Denverga, Kristīna Freimane, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. Virbu pagasts nedēļas vidū bija gatavs parādīt tās 5 nominācijas, kuras pieteiktas konkursam Talsu novada sakoptākā pilsēta vai pagasts 2016. Sailonā trešdienas pēcpusdienā konkursa komisiju laipni uzņēma Virbu pagasts. Iepazīšanās ar nominantiem sākās mājās Beltis, kura pieteikta nominācijai sakoptākā privātmāja. Viesus savā sētā sagaidīja mājas saimnieka Daina un Viktors Miķelsoni. Viņi ar prieku rādīja to, ko ir paveikuši, lai māju varētu pieteikt konkursam. Pastāvīgi mēs šeit dzīvojam no 2004. gada. Mēs esam daļai pārbūvējuši māju. Ar visām ērtībā viņi mums tagad ir. Mums ir divi stāvi un daudz kvadrātmetri. Mēs te dzīvojam no sākuma lielāka ģimene. Bet tad meita ar savu ģimeni pārbrauc uz Talsiem dzīvot pagājušajā gadā. Tad mēs palikām šeit divi. Sestdienās, svētdienās tad brauc Rīgas bērni pie mums ar mazbērniem. Tā kā mēs nesūdzamies par garlaicību. Darīt te visu laiku ir ko. Saknes izaudzinām priekš sevis. Paši visu, zāles pļaušana vien aizņem daudz laika, vīrs nopļaujas pie frizēja. Virbu pagastam cauri vijas arī dzelzceļš. Lai gan pasažieru vilciens šeit vairs neapstājas, vieta joprojām tiek kopta un lolota. Tāpēc nominācijai sakoptākā organizācija tika pieteikta Valsts akciju sabiedrības Latvijas dzelzceļš Sabiles stacija. Lai gan stacija atrodas Virbu pagastā, tā nosaukta Sabiles vārdā. Izmainījies ļoti labi, tāpēc, ka mums tagad ir ļoti laba drošības. 7. pakapē, līdz vēl 5 gadu atpakaļ bija mazliet sliktāk, bija cita sistēma, tagad viņa ir laba sistēma. Tāpēc es domāju, ka mums nebūs tā, ka divi vilcieni satiekas viena sliede. Jā, diezgan laba. To mums sataisīja pacieši. Vienīgais gribas strādāt. Gribu, lai tomēr vilcina, lai mūsu valdība doma, ka vajag mums tas tranzīts. Tagad mums Latraps strādā. Pavisam netālu no dzelzceļa stacijas atrodas lauksaimniecības pakalpojumu kooperatīvā sabiedrība Latraps, kas ir izvirzīta nominācijai iedzīvotājiem draudzīgākā tirgotava vai kafejnīca. Viesus uzņēma Jānis Dzelskalējs, kurš ir Jaunpagasta graudu pirmapstrādes kompleksa vadītājs. Sākumā bija tā, ka mums zemnieki ļoti daudz nāca un raudājas plecs, teica, ka vajag mums savu objektu Kurzemes pusē. Tad mēs vienu gadu stendē nostrādājām elevatorā. Un bija diezgan liela atsaucība un zemnieki bija ļoti apmierināti. Un tanī brīdī mēs saprotam, ka ir jāmeklē savus objekts. Meklējām, atradām, nopirkām. Esam sabūvējuši bunkurs, esam atjaunojuši, restaurējuši, var teikt, labā stāvoklī. Šobrīd ir dzelzceļa atzars. Tas ir milzīgs atspaids. Ir šobrīd ar noliktavu jauna tiek būvēta. Vēl ir palicis šis tas no vecā cietas ceha. To visticamāk arī drīz nojauksim.
Nu, attīstība ir svarīga ir un tas, ka zemniekiem ir interese par mūsu objektu. Un tad mums arī tāds stimuls ieguldīt naudu, rēķināt, būvēt, tas viss ir jāatpelna. Tas ir biznes. Bet svarīgi, lai cilvēki ir apmierināti klienti, un tas ir pats galvenais. Virbu pagastā atrodas zemnieku saimniecība Novadnieki, kas šogad pieteikta nominācijai sakoptākā zemnieku saimniecība. Šajā sētā saimnieko visa ģimene, un par to, kas ikdienā notiek saimniecībā, pastāstīja Mairis Laukšteins. Gan kopju, āru zemi, protams, arī nu, apsēju viss un uzraugu. Un, protams, arī nokuļu. Viss pārsvarā, viss darba, kas jā lauksaimniecība, to es arī daru. Pašlaik gan uzraugu, gan konsultējos ar agronomu arī un tādus. Cik liela ir jūsu saimniecība? 70 hektāru mums ir kopā. Mēs sējam dažādas kultūras. Ir gan rudzi, kvieši, mieži un vasaras kvieši. Un tagad jaunākais ir lauku pupas. Pavisam nesen Virbos pie pamatskolas ir tapusi siltumnīca, kurā skolnieki varēs aktīvi darboties, iepazīt augus, stādīt, sēt un ravēt. Šīs idejas autori ir Diāna Dzelskalē, siltumnīcas projekts un idejas autori ir pieteikt nominācijai zaļās domāšanas līderis. Pēdējā tikšanās pieturvieta bija pie Hauku ģimenes. Visi ģimenes locekļi ir radoši, tāpēc pieteikt nominācijai radošākais novadnieks. Nu, mēs neesam neviens mākslinieks, neviens nav par to mācījies, pilnīgi neviens. Visiem mums ir savas profesijas. Tas viss tā kaut kā pats pa sevi nāk. Mums visu laiku patīk knibināties. Mēs no tiem knibekļiem esam. Man jau bija šūšana, tagad taušana, šūšana. Ot tagad pūcītes līmējas. Nezinu, kā to sauc to vēju. Man vairāk kaut kas tāds patīk. Nu, māsai tagad ir līgai vairāk adīšana, tur pērļošana, tur rotiņu taisīšana un tāda. Māsai, otrai māsai atkal ir grāmatas, redz. Viss kaut kas tāds. Albumi, visu to noformēt, visu to skaisti pasniegt. Konkursa nolikumā ir norādīts, ka katrs pagasts var pieteikt 5 nominācijas. Dažādu apstākļu dēļ Virbos ir 6, tāpēc konkursa komisija pie vērtēšanas izskatīs tikai 5 labākās, kas pieteiktas Virbu pagastā. Baiba Demberga, Kristīna Frēmne, Ģirds Grenevicis, Talsu televīzija. Man pašai ļoti patīk. Piektdienas Tals novad ziņu raidījumā. Tas arī viss. Paldies, ka skatījāties, lai jaukas brīvdienas! Ģenerālsponsors Big Bank aicina Latvijas Radio 2 diškoncerts Līgojam Talsos. Populāri Latvijas dziedātāji Gada tirgus, Nakts balle un Pliko skrējiens 23. jūnijā Talsos. Biļetes biļešu paradīzē.